Reigža uzvar 4-1 pret Katars U20 izlasi. Pastāst par šo spēli, kā tu jūties laukumā un kā komanda jūtās tavuprāt? Nu, es domāju, pirmās 45 mēs bijām, tā kā, mums bija pārsvars, ļoti labi spēlējām, turējām bumbu uzbrukām. Varbūt otrajā tēmā nedaudz bija nogurums, tāpēc tā spēle izlīdzinājās, bet puiši atdeva visu, tāpēc laba spēle bija. Par viņu līmeni, ko tu sajūti, cik tā ir nopietna komanda un kādu futbolu viņi spēlē? Cik sarežģīti bija pret viņiem? Nu, viņiem plus bija tas, ka viņi bija ātri, varbūt viņi nav vēl tā iespēlējušies, varbūt viņi ir tajā sagatavošanas posmā. Es nezinu, kā ar ko viņiem tur jāspēlē vai kam jāgatavojās, bet es domāju, ka diezgan laba komanda ir. Ar saviem vārtiem pastāsti, kuri visvairāk patika, kuri bija labākie? Viennozīmīgi pirmie laikam, tāpēc, kad samainījām malu un ļoti labi vienā pieskārienā iedevus 16 un iest. Cik bieži sanāk trīs vārdus gūt spēlē? Pēdējo reizi, laikam, 18. Gadā izlasējies, bet ļoti patīkam. Kā pats jūties šobrīd? Nu, kā treneris arī bieži saka, diezgan sarežģīts mums ir grafiks, varbūt kaut kur otrajā puslaikā arī tas nogurums parādās, kādas ir tās sajūtas no fiziskajām kondīcijām? Nu, man varbūt ir nedaudz atšķirīgāk, tāpēc, ka es pēc traumas esmu, pēc sirkšņiem, bet šobrīd jūtos jau daudz labāk. Varbūt pirmo nedēļu bija ļoti grūti, bet tagad jau kā es sāku pierast un var vismaz sākt skriet normāli. Kāda ir tā treniņa nometne līdz šim apstākļi šeit Dubajā, kopējais tāds grafiks, ko par to visu var teikt? Viss apmierina, laukums vienīgi, varbūt varēja būt labāks, bet nav ko sūdzēties. Ēst ir, viesnīca laba, apstākļi ļoti labi, varbūt tagad nedaudz lietas pilnīgi, bet tā viss fantastiski. Divas dienas līdz atgriežaties Latvijā, kāds plāns šim periodam līdz lidmašīnai? Pagaidām nav nejausmas, gaidīsim, ko treneris izdomās. Nu, es domāju, ka būs vēl kaut kāda treniņa, varbūt netik grūti, bet varbūt kaut kāds komandas pasākums, lai mums daudz jaunu spēlētāju, lai saliedētu kolektīvu labāk, būtu gatavs sasnāk. Daudz jaunu spēlētāju tu arī, kā esi ieties? Ļoti labi, daudz jau pazīstu, man Jurkovskis palīdzēja iesties komandā, tāpēc patīkam ļoti. Ok, paldies. Paldies.